Labdien, NVO TV skatītāji! Šoreiz mēs uz sarunu esam aicinājuši Intu Šimansku, kas ir Latvijas Pilsoniskās alianses koordinātore un pētniece, lai šodien vairāk parunātu par pētījumiem, par NVO sektoru, ko mēs varam gaidīt, kas varbūt jau ieskicēt, kas ir izpētīts un ko ar šiem pētījuma rezultātiem varam iesākt. Skatītāji savukārt aicināti čatā mūsu mājaslapā NVO TV uzdot jautājumus. Centīsimies tiem arī rast atbildes. Tad varbūt Inta iesākumā pastāstīt par to, kas īsti ir šis projekts. Es saprotu, tas ilgspējīgas pilsoniskās sabiedrības attīstības atbalsts un monitoringa sistēmas pilnveidošana Latvijā ļoti garš nosaukums, kuru no galvas neatcerētos. Ja? Bet ko tas īsti ietver un ko tieši mēs varam gaidīt NVO sektorā kādas atklāsmes? Šis ir projekts, kas 3 gadus ies, viņš ir sācies. Mēs esam ražīgi jau pirmos 6 mēnešus aizvadījuši, un mēs esam izveidojuši 3 komandas, kas strādā 3 dažādos darbības virzienos. Viena komanda strādā, lai izveidotu pārskatu par NVO sektoru Latvijā par 13. gadu un 15. gadu. Otra komanda strādā, lai izveidotu sabiedrības līdzdalības indeksu Latvijā. Un trešā komanda strādā, kur mēs esam pieaicinājuši arī Latvijas attīstības sadarbības platformu lapas, un viņi strādāja ar jautājumu par cilvēku drošību un kāda ir NVO loma cilvēku drošības stiprināšanā. Un tad mans pienākums ir vadīt procesu, lai izpētītu, kas ir aktuāls noticis NVO sektorā 13. gadā, salīdzināt ar iepriekšējiem datiem un tad līdzīgu pētījumu veidot arī 15. gadā. Un mums ir vairāki mērķi, kāpēc mēs gribam pētīt NVO sektoru. Viens ir tas, ka nav datu. Kaut kāds pētījums saprot, ka jau ir, bet tas ir citur tapis. Tas ir tapis 11. gadā, un šis 13. gada pētījums tiek veidots balstoties uz 11. gada izpētīto, bet ar jaunām niansēm nācis klāt. Un mēs gribam skatīties, kādas ir izmaiņas, kas ir notikušas, jo tas lielais stāsts, ko mēs gribam vēstīt, ir pirmkārt jau organizācijām pateikt visos griezumos, reģionālajā darbību jomu griezumos, vai tie pakalpojumu sniedzēji vai interešu aizstāvji, kādi viņi izskatās uz kopējā NVO sektora fona. Un tā galvenā ziņa jau ir brīdī, kad mēs kā organizācija veicām interešu aizstāvību, biedrību nodibinājumu kopīgam labumam, tad mums ir dati, ar ko strādāt. Jo šobrīd tādi globālākie dati ir NVO skaits Latvijā. Šobrīd tas ir 17,500. Un būtībā, īstenībā tas ir vienīgais dats aktuālais, kas ir pieejams. Kas ir pasūtītājs šim pētījumam? Viens būs finansētājs, droši tāds idejiskais pasūtītājs no tāda viedokļa, kam tas vajadzīgs? Pasūtītāji esam mēs paši. Alianse kopš 5. gada, kopš dibināšanas, mēs uzstājam, ka sektors ir jāpēta. Un ir jāpēta, nevis tāpēc, lai tas būtu interesanti, lai būtu dati, ar ko spēlēties, bet lai saprastu, kā sektoram attīstīties, kas ir nepieciešams šīm izmaiņām, un tad spēt argumentēt arī valstī, sakot, šobrīd mērķi grupām vajadzīgi ir vairāk šāds atbalsts, vienalga vai tas ir finanšu vai nefinanšu atbalsts, lai sasniegtu to mērķi. Un tad kopš 5. gada mēs arī esam to pieprasījumu veidojuši visām atbildīgajām iestādēm pēc kārtas. Sākumā tas bija Iemsils, kas atbildēja par sabiedrības integrāciju, pēc tam Bērnu ģimenes lietas ministrija, pēc tam Tieslietu ministrija, tagad Kultūras ministrija. Un tad beidzot brīdī, kad Rīgā viesojās Norvēģijas finanšu instrumentu atbildīgās amatpersonas, mēs uzrunājam, ka ir vajadzīgs NVO sektoru pētīt Latvijā un būtu labi, ja ļoti klāt būtu pašas biedrības un nodibinājumi šam pētījumam, lai spētu ļoti precīzi interpretēt iegūtus datus. Un līdz ar to tad tika uzsākts darbs, lai panāktu, ka šāds pētījums ir atbalsts šādam pētījumam un ka atbalsts ir tieši tam, ka to veic nevalstiskā organizācija. Un tad
ejam laikam ejot un argumentiem rodot sapratni, mēs panācām to, ka Eiropas ekonomiskās zonas un Latvijas finanšu instrumentu ietvarā bija iespējams šādu projektu pieteikumu iesniegt no Latvijas puses. Un šis ir pirmais tās gadījums, kad Latvijas NVO organizācija šajā finanšu instrumentā īstenot projektu ietvaros. Un Sabiedrības integrācijas fonds ir kā starpnieks šī finansējuma administrēšanā. Bet, es te teiktu, ka iepriekš to finansējumu no valsts institūcijām nevarēja dabūt. Ir tāda izpratne, ka tas nav vajadzīgs to pētīt, vai nē? Tajā brīdī, 2008. gadā, kad bija vēl īpaši uzdevums sekretariāts sabiedrības integrācijas lietās, pētījumi tika veikti, bet nebija tā analītiskā pieskāriena. Tika noskaidrots, kāds ir organizācijas, sabiedriskā labuma status, biedrības nodarbinājums par reģioniem un tā tālāk. Bet netika veikti secinājumi, ko šī data mums pasaka. Tad atnāca krīze, un pētījumi bija viena no pirmajām aktivitāšu jomām, kas tika apslāpēti vai apturēti. Un loģiski krīzes laikā runāt par pētījumu veikšanu nebija visai pievilcīgi. Un tomēr spējot to izpratni visu laiku uzkurdīt un parādīt, ka tas ir tiešām būtiski, lai kaut vai tas valsts budžeta finansējuma kritumiņš, kas organizācijām ir pieejams, lai viņš būtu mērķtiecīgi ieguldīts. Nevis aktivitātēs, kas neatrežo pat pašas sevi. Par pašu pētījumu. Pirmkārt, kādā veidā jūs to veiksiet? Kādas metodas vai tur aptājāt to kaut ko, es nezinu, pat lienot dziļāk iekšā tur darbības specifikās vai kā? Mums pētījumam ir vairāk iegūšanas metodas. Mums ir fokusa grupas intervijas, kas kopumā ir 4 visos reģionos. 3 no 4 jums ir notikušas. Mēs aicinājām nevalstisko organizāciju vadītājus Valmierā, Daugavpilī un vakardien Talsos. Vēl plānojam vienu Zemgalē, visticamāk tā notiks Jāgavā, tā kā Jāgavas organizācijas sarosieties. Tad mums ir... Kā viņām jārosās, vai jūs vienkārši ziņosiet viņām uzaicinājumu sūtīsiet, vai pašām jāpiesakās? Ir tā, ka mēs savā ziņu lapā šo informāciju ievietojam, lūdzu piesakieties, mēs gatavamies pie jums braukt. Un otrs ir mēs noskaidrojam, kuras ir tās aktīvākās organizācijas. Mēs sadarbojamies ar reģionu NVO centriem vai tām organizācijām, kuri mēs zinām plašas sadarbības partneru lokus, un tad noskaidrojam, kas ir tie aktīvākie, kurus vajadzētu uzrunāt. Tad mums ir noslēgusies nevalstisko organizāciju aptauja. Šonedēļ ieguvām aptaujas datus. Un šī ir pirmā aptauja, kur mēs ar statistikas metodēm varam būt spējīgi pateikt, ka tiešām apgalvojam par to, kāda veida organizācija ir aktīvāka, kāda veida organizācijām ir vairāk sadarbības partneri, kuras ir tās atbalstāmā, plašāk izmantotās sadarbības metodas, kā organizācijas, ko izmanto, lai veiktu interešu aizstāvības aktivitātes, kādas informācijas kanāls. Mēs to varam izdarīt. Agrāk tie bija minējumi. Agrāk mums bija zināms, cik organizācijas un respondentu kops tiekās ar pašvaldības ministriem, Eiropas parlamenta deputātiem, Eiropas parlamenta deputātiem, ar pašvaldības darbiniekiem, ar skolu pārstāvjiem pašvaldībā. Tad tagad mēs varam pateikt, ka ir lielāka iespējamība, ka organizācija mērķu grupas vajadzību apmierināšanai komunicēs ar pašvaldību, un tai būs plašāks sadarbības partneru loks, ja viņa darbosies reģionā, un ja tai būs sabiedriskā labuma status, un ka tā ir biedrība. Mēs varam tagad noprofilēt vairākās jomās, vairākos griezumos. Varbūt jūs sakat, ja ir kaut kādas pirmās intervijas notikuši, kaut kādi dati iegūt, saprot, droši vien nav precīzi tur visu tur apstrādāt. Varbūt no tā, kas jau ir informācijas, varbūt varat sniegt kaut kādu nelielu ieskatu. Varbūt ir kaut kas jau jums likās tāds pašai pārsteigums, ka varbūt, domāju, tā tagad parādījās kaut kāda savādāk tie dati, kas varbūt tam kā, nezinu, kāds hipotēzes. Tad man jāatsaucās jau uz iepriekšējo pētījumu 11. gadā, kas tika veikts. Tur mums mainījās tā kā mazliet domas paradigma par to, kas ir NVO sektors.
Ja līdz šim mēs uzskatījām, ka NVO sektors tipiski organizācijas būs visvairāk nodarbināts sociālo jautājumu risināšanā. Tad 11. gada pētījums pateica, ka nebija. Visvairāk organizācijām darbojas kultūras un atpūtas jomā. Un tas jau bija tāds liels pārsteigums. Nākamais lielais pārsteigums bija, ka 11% no respondentiem pasaka, ka viņi darbojas interešu aizstāvībā. Un tas nozīmē, ka NVO sektorā pavisam jaunas sejas vājības. Jo, ja mēs skatāmies sektora attīstību no 90. gadiem, tad tipiski bija tā, ka organizācijas sniedza informāciju, organizācijas rīkoja apmācības, organizācijas sniedza pakalpojumus. Tad tagad organizācijas jau ir uzkrājuši to pieredzi, tām ir zināma kapacitāte, lai varētu nodrošināt interešu aizstāvību, kas ir liels izaicinājums brīžos, kad finansējums ir tāds pārrauts. Jā, un es negribu daudz ko atklāt. Kāda veida interešu aizstāvība? Bija labi kaut kādas sociālās grupas, kādas ir aktīvākās vai kaut kādas reģionālās, teritoriālās, nezinu, tur visādas teritorija aizsardzības biedrības vai, pensionāru federācija vai kaut kādas, izglītības klubiņa vai kāds ir aktīvākās? Aktīvāki ir tie interešu aizstāvi, kas strādā Rīgas reģionā, kam ir algoti darbinieki, un par jomām patiesībā tas nav zināms, kuras jomas ir aktīvākas. Tas, kas mums ir zināms, mums ir, piemēram, iegūti dati par to, cik lielā mērā organizācijas tic, ka spēja panākt izmaiņas lēmumu pieņemšanas procesā. Un tad attiecīgi otrs tāds komponents ir, kuras jomas organizācijas tic, ka viņas spēja visvairāk panākt izmaiņas lēmumu pieņemšanas procesā. Un tad gan es varu padalīties ar datiem. Tas, ko mēs esam tagad no aptaujas ieguvuši, aptauja tika veikta 13. gadā aprīlī. Tur mums respondenti ir pateikuši, ka NVO spēja veicināt izmaiņas lēmumu pieņemšanas procesā ir ļoti liela tieši reģionu un vietējās kopienas attīstībā. Un otrā vietā ir vides aizsardzība un trešā vietā ir cilvēktiesība aizsardzība. Savukārt, ja mēs salīdzinām 11. gadu, tad pirmā vietā bija vides aizsardzība, otrā vietā bija reģionu vietējā kopiena un trešā vietā tāpat bija cilvēktiesība aizsardzība. Vairāk uz reģioniem tā aktivitāte ir pārnesusies un ciešāka sadarbība. Bet tur parādās arī tā sadarbība ar valsti un pašvaldību, vai par to ir kādi dati? Vai? Jā, te vēl es gribu pateikt, ka šī gada aptauja parāda to, ka šī ticamība spēja panākt izmaiņas ir koncentrētāka, noteiktākās jomās. Ja iepriekš bija tā, ka viņi ir izplūdusi, mums bija maz to jomu, kur vairāk kā 50% respondenti pateikuši, jā, šajās jomās mēs varam. Pagājušā aptaujā bija tā, ka visas jomas bija nosauktas un tad visās jomās bišķiņām bija. Tagad ir vairāk tā polarizēta par tām jomām. Un tad mēs jautājām arī organizācijām, kas ir tie sadarbības partneri, ar kuriem sadarbojas bieži un vidēji bieži, tad visbiežāk minēja 91% gadījumu, ka tie ir mērķu grupas pārstāvi, kas ir ļoti labi, protams. Citas nevalstiskās organizācijas 82%, sabiedrība kopumā 87%. Un par organizācijām jāsaka tā, ka šeit ir ļoti laba tendence, to varēs 15. gadā nodefinēt, bet tāda iezīme veidojas, ka šogad organizācijas pateica, ka bieži sadarbojas ar citām organizācijām 50% gadījumu, kamēr 11. gadā šis rādītājs bija 2 reizes zemāks. Un tas nozīmē, ka organizācijas ir sapratušas, ka tas viens tāds princips īsti nestrādā, ka vajag sadarboties gan savā jomā ar organizācijām, gan citu jomu organizācijām. Un tad es pateikšu arī ļoti reti, jo tas... Ja vēl par šo aptauju runājot, kādā veidā tā tika veikta? Jūs devāties pie organizācijām, vietas aptaujājāt vai sūtījāt pa pastu, aizpildīt anketas vai pa internetu? Kādā veidā un cik organizācijām kopumā tika izsūtītas vai cik bija aptaujātas? Vispirms jau tā, mēs centāmies ievērot reģionālo griezumu pēc organizāciju skaita.
lai mums būtu proporcionalitāte saglabāta, un mēs apkopojam dažādas informāciju listas, kas bija mūsu rīcībā, kas bija reģionāla organizācija rīcībā, pilsētas pašvaldību rīcībā un tā tālāk. Un elektroniski šī aptauja tika veikta. Pirms tam mēs veicām pilotu pētījumu, kad pētnieki devās un intervēja organizāciju vadītājus, un tīri, lai noskaidrotu aptaujas uzbūvi, lai tā ir saprotama un tā tālāk. Tad apmēram cik procentus no tām esošajām aktīvām NVO aptver šī aptauja? Kur reāli tiks aptver dāvām līdzīgi, mēs domājam, tā kā sociālaiska aptauja, kur ir kaut kāda izlase, kāda ir šī jūsu izlase? Mēs no 17,000 organizācijām bijām plānojuši, ka iegūsim atbildes no 500 organizācijām, ieguvām mēs no aptuveni 300. Aptaujā mēs aicinājām piedalīties tieši uzrunājot pie 3000 organizāciju. Un, kā man mūsu pieaicinātājs eksperts statistikā teica, ja jūs dabūsiet 50 no šīs skaita, tas būs jau daudz. Mums vajag minimālais 100, lai varētu kaut ko secināt. Viņš redzēja jau pirmajā dienā, pirmās 20 minūtēs mums 50 cilvēki bija aizpildījuši. Viņam tas bija, kāpēc cilvēki aizpildi tik garu aptauju? Un, mēs cerējām vairāk. Mums tagad ir jāsaprot, vai mums ir nepieciešams 200 papildus respondents atrast, vai arī mums ir cits metods jāizmanto, lai saprastu. Jā, es domāju, vai šeit 300 no 17,000, vai tā ir pietiekami reprezentatīva aptauja, lai tiešām nepaliek tā, ka varbūt tās ir kaut kādas organizācijas vairāk no vienas jomas, un ka paliek kaut kāds baltais plankums, kurai joma vispār nav aptverta, un tad secinājumi varbūt arī greizi. Jā, te ir vēl jāsaka tas, ka 17,500 ir tās, kas ir uzņēmumu reģistrā. Un šeit mums tas 17,500 nenozīmē, ka viņas ir aktīvi darbojošas. Ļoti liela iespējama, ka viņas nav aktīvi darbojošas, ka organizācija vienkārši nevēlas beigt savu darbību un tā tālāk. Jo par to aktivitāti ļauj mums spriest sabiedriskā labuma organizācija reģistrus. Un tur mums ir 3000 organizācijas. Tā kā tādā kontekstā skatoties ir ļoti labi, un tādā emocionālā. Ļoti praktiskā kontekstā skatoties, mums eksperts apliecina, ka ir ievēroti visi normāli sadalījumi, aptaujas statistikas apkopošanā un to rezultātu atspoguļošanā. Gan ir normāls sadalījums reģionālā griezumā, gan par darbības jomām, gan pēc statusa, vai tā biedrība ir nodibinājums, vai ir vai nav sabiedriskā labuma status. Līdz ar to mums nav bāžu, ka šī aptauja tiešām ir attiecināma, tās tendences ir attiecināmas uz NVO sektoru kopumā. Ja skatās mūsu kādā organizācija, kurai varbūt esat izsūtījuši anketu, bet kura to iebāzus atbildnē, ko jūs varat teikt viņai, kāpēc tomēr svarīgi aizpildīt viņu un nodot jums šos datus? Tā, lai nebūtu, ka Rīgas organizācijas saka. Jo mums bija ļoti svarīgi uzzināt, kāda ir tā aktualitāte mazu organizāciju ikdienā, kas satiekas, lai risinātu jautājumus nevis sežot birojā, bet no gadījumu uz gadījumu. Vai ir grūtības grāmatvedībā, piemēram, cik ir brīvprātīgo, cik ir nodarbināto, kāds ir atbalsts no valsts, kāds no pašvaldības un tā tālāk. Vai ko pēc tam īsti iesāksiet ar šo pētījumu, bet vai šos kaut kādus kvantitatīvos datus jūs pārvērtīsiet kaut kādā kvalitatīvos secinājumus, vai tam būs kaut kāds turpinājums rīcības politikā vai kaut kādās izmaiņas? Šobrīd mēs esam vienīgie, kas pēta Latvijas NVO sektoru. Līdz ar to monopolis. Jā. Mēs ceram uz datu pieprasījumu no politikas virzošās ministrijas, kas ir kultūras ministrijas, arī no valsts kancelējas, no citām iestādēm, pašvaldības un, protams, no NVO sektora. Tas, ko mēs esam organizācijām apsolījuši, ka tas būs pētījums, kas būs gan drukātā, gan elektroniskā versijā šī gada decembrī pieejams, ka tur būs dati, ko katra organizācija varēs izmantot savas
savas interešu aizstāvības aktivitātes ieviešanā, pārliecināšanā un tā tālāk. Tas būs tāds dažādos griezumos apskatāms un izmantojums. Kad es skaties, tur bija kaut kāds arī informācija, ka izmantos detalizētu priekšlikumu kopumu izstrāde NVO finansēšanas sistēmas attīstībai Latvijā. Kāda jums ir jau kaut kāds varbūt priekšstats par to, kas mums tajā NVO finansēšanas sistēmā pašlaik pieklibo un kurā virzienā būtu jāmainās? Jā, te man jāpasaka arī pišķi detalizētāk par to pētījumu saturu, jo viens ir sektora kopējais raksturojums, kas ir šis fokus grupu ieguldījums un aptauja. Tad mēs skatīsimies arī sektora finanšu pārskatu, kas ietvers arī valsts atbalstu NVO, un tad pēdējais posms ir par sabiedrības līdzlību un interešu aizstāvību. Un mēs iegūstam arī datus no Lušsofta, no organizācijām, kur mēs redzam bilances un saprotam, cik dažādi ir finansējuma avoti, kādas ir ieņēmuma pozīcija, izdevuma pozīcijas, cik daudz valsts un pašvaldības sniedz atbalstu. Un sarunās ar organizācijām mēs gribam saprast arī, mēs saprotam, kas ir tas, kas ierobežo, kas palīdzētu organizācijām darboties. Un šeit, protams, kā atbildi numur 1, mēs darbotos vairāk, labāk un plašāk, ja mums būtu finansējums. Un skatot tos kopējos datus, protams, vienmēr vēlēties, lai nauda ir vairāk. Dažās nozarēs nauda ir ļoti daudz, citās ir nemaz. Un skatoties arī, kādos veidos organizācijas var saņemt no valsts atbalstu, mums tas liekas nepārāk mērķtiecīgi, jo pirmkārt katra ministrija var organizācijām projektu konkursu ietveros vai kā deleģējumu sniegt finansējumu. Otrakārt, kapitāla sabiedrības ziedojumu, arī tas ir jautājums, kur organizācijas saņem ziedojumu no pusi no valsts. Un mums liekas, ja būtu vienā kopumā izveidots viss finanšu kopums, ko varētu nosaukt, piemēram, par NVO fondu, tad visiem būtu skaidrs, ka šī ir tā iestādes, kur jādodās, lai visu jomu organizācijas, lielas, mazas, varētu saņemt finansējumu. Jā, bet vai tad tas, nezinu, nebūtu tā kā pašlaik varbūt tā dalīts par sfērām, nozarēm, kaut kādiem darbības virzieniem, un tad vienkārši NVO sektoram kā tādam, kā tad sadalīt to, kādās jomās, vai sociālās, vai izglītības, vai kādās, domāju, tas kopējais katls tad būtu mērķtiecīgāks? Šobrīd tā straumnieks ir daudz, viņas aizplūst, un tas ir tas absurds. Un ja tās straumības varētu norobežot ciet, un ka tiešām arī valsts pateiktu, mums ir izveidots savs NVO fonds, un mēs savas pilsoniskās sabiedrības iniciatīvas atbalstam, jo mēs redzam, ka tās ir vajadzīgas, tas arī organizācijām palīdzētu. Šobrīd Saeimā notiek diskusijas par to, ka šāds NVO fonds ir jāveido. Protams, tur tā detalizācijas pakāpe ir viedokļi ir atšķirīgi, bet tas pirmais solis ir ļoti labs, jo tajā brīdī, kad Latvija bija sarunās par to, ka kļūsim par Eiropas Savienības dalību valsti, Norvēģijas un Šveices pilsoņi tagad teica, jā, mēs gribam šajā valstī, jaunajā Eiropas Savienības dalību valstī, stiprināt pilsonisko sabiedrību, un mēs saņēmām no šīm valstīm ārvalstu finansējumu Latvijas nevalstisko organizāciju aktivitātēm. Bet bija nosacījums, ka viņi dos, un tad šis devums samazināsies, un jāaug ir Latvijas pieauguma. Latvijas pieaugums nekad nav noticis. Un tas vien, kad tīri praktiski nav bijuši tādi patiesi apņemšanās no valsts budžeta pozīcijām nošķirt NVO sektoram, tas ir ļoti bēdīgi. Pašlaik vispār var tā aplēst, aprēķināt, cik īsti valsts novērš šim NVO sektoram, vai tie dati nav kopā savākami? Nav kopā savākami. Tas ir jautājums, ko Finanšu ministrija risina, tas ir jautājums, ko Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas risina. Kāpēc knāb? Knābam ir savas intereses, nevis savas intereses, bet savu problēmu situācijas, kur viņi uzskata, ka ir jārod risinājums. Un tas ir jautājums par kapitāla sabiedrības ziedojumiem.
kāpēc šie ziedojumi nonāk šādu organizāciju rīcībā un kāpēc ne citu organizāciju, jo tas process ir bijis necaurskatāms. Tad knābam arī šķiet, ka nevienmēr biedrības un nodibinājumi izlieto valsts finansējumu statūtos noteikto mērķu sasniegšanai, ka ir bāžas par to. Un tajā brīdī, kad knābs arī vēlas iegūt patiesu atspoguļojumu, cik tad valsts kopumā ir devis NVO sektoram vienā gadā vai kādā citā griezumā, tad, diemžēl, Finanšu ministrija nevar šādu atbildes sniegt. Bet labā ziņa ir tāda, ka Finanšu ministrijā darbojas darba grupa, kas mēģina šo informāciju apkopot, izzināt, apkopot, un tad šīs darba grupas rezultātā tiktu arī sniegts šis priekšlikums, kā veidot valdības atbalsta sistēmu Latvijas biedrībām nodibinājumiem. Arī tas, ko jūs pētīsiet, arī aptvers to, vai cik liederīgs šis finansējums, kas ir no valsts, tas pats nelielais, tiek izmantots, un vai tur arī kaut kādi ieteikumi, kā efektivizēt. Jo šobrīd mums ir dati gan no Finanšu ministrijas, gan no knāba, gan no vida. Un tā otra puse, ko mēs liekam pretī, ir šī informācija no biedrību nodibinājumu gada pārskatiem. Un tad mēs no tām abām pusēm saprotot, kāda tad ir tā vidējā situācija, un skatoties, kāds ir tiesību normu ietvars, sniegsim šos priekšlikumus. Un tas būs mūsu turpmākais darbs interešu aizstāvībā. Te jūs varētu teikt, ka darbosieties tāds nevalstisko organizāciju pārstāvis vai lobijas sadarbībā ar attiecīgām valsts institūcijām? Jā, lai būtu NVO fonds Latvijā. Jūs jau par to esat ievadījuši sarunas, saprot, cik cerīgi izskatās, ka tas varētu būt? Šobrīd tā situācija izskatās ļoti skaisti, ļoti rožaini, vēl pamosties nākamajā rītā. Jā, nākamā gada budžetā, kas varētu tieši tā, jā, jo gan kultūras ministrija ir iesniegusi Finanšu ministrijai, un tālāk jautājums tiks skatīts Saeimā, ir tā sakās jaunās politikas iniciatīvas, un tur ir noteikts kādām aktivitātēm pilsoniskās līdzdalības sabiedrības integrācijas jomā vajadzētu šo finansējumu piešķirt un ar visu pamatojumu. Un, ja Finanšu ministrija akceptētu un Saeimas deputāti nobalsot, tad jau Latvijas NVO fonds būtu stūrakmeņš šajā gadā ielikt. Cik liels stūrakmeņs, apmēram par kādām, cik daudz nulēm varam runāt? Mazā. Tašām. Tas gala cipars mums nav īstenībā. Lai kā mēs gribētu visu zināt, nekad tas nav iespējams. Un tad Saeimas pieprasījuma komisijā ir vaicājusi aliansē, kas tad būtu tā summa, kas organizācijām ir vajadzīga, ja mēs varētu tā precīzi pateikt. Mums arī tas patikt. Un tas, ko mēs sakam, ir, ka ir nepieciešams finansējums nevalstisko organizāciju reģionālajiem atbalsta centriem, interešu aizstāvībai un organizāciju kapacitātes stiprināšanai. Gan tām organizācijām, kas sevi ir jau pierādījušas, gan jaunajām organizācijām, lai tās darītu tās, ko tās dara. Precīzu summu mēs varam nosaukt, balstoties uz tām informācijas skriptām, kas mums ir no valsts iestādēm atnākušas, un tad tāds apaļojums mēs mēģinām saukt. Tas nebūs tādiem konkrētām organizācijas darbībām, bet vairāk tā kā administrācijas saprot, vai? Nē, tas būs gan. Tas būs kapacitātes celšanai, tas būs biroja darba nodrošināšanai, un, protams, tas būs arī aktivitātēm. Nevis tikai tāpēc, lai Rīgas centrā biroja varētu apmaksāt, vai tāpēc, lai tiešām tās aktivitātes varētu veikt. Bet vai tas nebūs tā, ka te uztaisīs labi to vienu NVO fondu, kur jūs sakat ar nelielām nulītēm, un tad kaut kādas tās, ko jūs minējat, tās mazās straumītes, kas iet no dažādām ministrijām, dažādiem projektiem, ka tad viņas tur apgriezīs apsīgas, apmēram ar argumentu, ka taču ir NVO fonds, tas nekad, kas pilnīgi mazīgi, bet neko var tā vajag daudz pasmāt. Mēs
mēs ceram, ka salīdzinājumā NVO fonds būs būtiskāks nekā tās mazās straumjas no katras nozars ministrijas. Arī, protams, ir diskusija par to, vai taisīt vienu NVO fondu vai atstāt to decentralizēto modeli. Mēs tik tādu neesam nonākuši. Mēs šobrīd diskutējam par to, ka vēl joprojām ir vajadzīgs un kādām darbībām. Un kāds ir šis griezulis par to praktisko aspektu vēl nav bijušas diskusijas, jo ministrijas arī saskata to projektu konkursu kā savu tiešo atbalsta mehānismu savas nozares piedalībā. Jo īpaši, piemēram, aizsardzības ministrija, arī izglītības ministrija, viņas to redz kā ciešu sadarbības modeli ar savu sabiedrības grupu, tiešo mērķu grupu. Un tāpēc nav tā viennozīmīgi, ka viņas gribētu tagad šo instrumentu atdot kā anonīmu vienā NVO fondā. Tikai tas viens otru neizslēgs. Es arī Jā, labi, tad vēl redzēs, kā tur būs. Jā, viss. Bet, vai tad tas NVO netiks kaut kādā ziņā tad institucionalizēts, vai cik lielā mērā NVO sektoram tad jābūt neatkarīgam, vai viņam neveidojas kaut kāda saikne, tās pieradinātās organizācijas, kas viņam varbūt lielāku valsts finansējumu? Tas NVO fonda izveide patiesībā ir instruments, ar kuru mēs redzam, kas beigtu ļaut pastāvēt kabatas organizācijām. Šādas kabatas organizācijas ir vairākās nozarēs. Protams, neapmierinātība ir gan tās darbības nozarē liela, jo kāpēc šī organizācija saņem un kāpēc šī organizācija tiek iesaistīta konsultatīvajā padomē, bet citu par to es nezinu. Tāpēc arī ir interese no knāba. Un, tad mēs ceram, ka tāds viens NVO fonds ļaus pārskatāmā veidā dažādām organizācijām saņemt šo finansējumu. Un kad arī pilnveidosies tā cilvēku izpratne, ka vienas ministrijas nauda nav ministra nauda, ko viņš dod kādai organizācijai, ka tā ir mūsu nodokļu maksātāja nauda, kas ir pieejama visiem vienlīdzīgā ceļā par labu projektu uzrakstīt. Labu potenciālu projektu īstenošanu. Protams, ir grūti arī vismībā nošķirt, izdarīt tā, lai maza organizācija varētu vieglāk to projektu īstenot nekā lielākai organizācijai. Jo grāmatveži tas ir vienmēr sāpīgs jautājums bijis. Kas pieņems lēmumu, no kam no šī fonda piešķirt līdzekļus? Nezinu. Tad kam būtu jābūt lēmumu pieņemtai, kā jūs nezinu par to struktūru? Tas ir ļoti labs jautājums, jo tik tālu mēs diskusijā neesam bijuši, lai saprastu, kurš būs tas gala vārda paudējs. Noteikti tam nevajadzētu būt vienam cilvēkam, ka tam vajadzētu būt tādam plašākam lēmumu pieņemēju lokam. Skatās arī viens no tiem pieteiktajiem mērķiem, kad sekmēs sadarbību ar valstiskām organizācijām. Kādu tieši, varbūt, sadarbību pretīm nākšanu no valsts, gaida NVO, varbūt arī kaut kas tur jau tajās aptājās atklājas, vai ne par to iet runa? Šeit ir runa par... Bez finansēm, varbūt, ko jau minējām. Jā, šeit ir runa par normatīvo aktu interpretāciju un tādu izpratni. Kāpēc organizācijas ir vajadzīgas un kāpēc organizācija aktivitātes ir vajadzīgas. Jo ar pētījumu palīdzību mēs gribam iedrošināt pašvaldībām pateikt. Tas ir labi, ka jūs atbalstat savus biedrības un nodarbinājumus. Vakardien bija Talsos un Talsu organizācijas stāstīt, cik kardināli ir mainījusies sadarbības ar Talsu pašvaldību un Talsu biedrībām nodarbinājumiem. Sākumā, kad tika dibināts Ziemeļkurzemes NVO centrs, tieši pašvaldība 90. gadu vidū bija tā, kas mērs, kā man teica, mērs atnāca, pateica, būs mums Kurzemē Ziemeļkurzemes NVO atbalsta centrs. Organizācijas sanāca kopā un nobalsoja par to. Šobrīd ir tā, kad organizācijas iet sarunās ar pašvaldību, vēr vienu kabinetu durus, otru kabinetu durus, un viņām pretī ir atbild, kāpēc mums jūs jāatbalsta? Un ir jāpārliecina juristi, ir jāpārliecina grāmatveži, ir jāpārliecina jaunie deputāti par to, ko organizācijas dara Talsu novadā. Un, tad mēs ceram, ka mūsu pārskats par NVO darbību būs arī tas, kas pateiks,
Jums arī jurists piesaistīs, kurš pasaka likumā, tajā MK noteikti nostājos ir pateiks, ka pašvaldība var šādā, tādā un citādā veidā sniegt savu atbalstu, un kad tas būs laba vide, lai rosinātu pašvaldību pārdomāt, kas ir tas, kā tiešām sadarboties labi ar savām biedrībām un notikinājumiem. Jūs pieminētais tāls gadījums, jūs redzat, ka tas tās viens atsevišķs gadījums, vai ka tā tomēr ir tendence arī Latvijā? Tas ir tās gadījums, kas ir kliedzošs gadījums. Vairumā gadījumu tomēr tā sadarbība starp pašvaldībām un nevalstiskām organizācijām ir laba. Tas, ko mēs redzam un kas ir tendence, pēc teritoriāla administratīvās reformas organizācijām pašvaldība ir kļūst tālāka. Tāpēc, ka ir lielāki novadi. Tās organizācijas, kas ir šī novada centrā, kas ir bijusi pilsēta, bijis savu sirds, un šīs organizācijas dodas labi, šī sadarbība ir labāka, tās, kas ir tālāk, viņas nepiekļūst šai pašvaldībai tik tuvu. Un šī jaunā valoda ir jāatrod, ir visu laiku jāstāsta par sevi, bet organizācija mīnus ir šī stāstu veidošana. Organizācijas nav 10 cilvēku, tāda komanda, un tie cilvēki, kas ir organizācija iesaistījušies, viņi ir konkrēti darba veikšanai, nevis PR aktivitātē. Un tad otrs tāds slikts gadījums ir tie tādi kritkumiņi, kas atstāja sliktu pēcgaršu, ir tajā brīdī, kad pašvaldība lem par to, kāda veida atbalstu un kurām organizācijām piešķirt. Un tad tur katra pašvaldība ir interpretējusi atšķirīgi, tādi labi piemēri ir Liepājā, tādi labi piemēri ir, atstāsim Liepājā, samamoties, kur ir ļoti plaši nodefinēts, kādās darbības jomās organizācijas var saņemt atbalstu, kāda ir šī atskaitīšanās kārtība, kādām aktivitātēm drīkst izlietot finansējumu, tā ka ik viens saprot, kas tiek sagaidīts un kāda veida aktivitātes un tā tālāk. Tāds šokējošs piemērs bija arī Daugavpilī, kur un tā, kad es uzzināju, man likās, kā tas var notikt mūsdienu Latvijā. Tā, kad ir mazs nevalstisko organizāciju konkurss, runājot par maksimālu iespējamo summu 350 lati, manuprāt, un organizācija ir uzskatāms konkurss, tik tā tas skan labi. Organizācija iet pie katra dienas vai katra departamenta, iesniedz iekšā savu projektu pieteikumu, tik tā, lai viss ir labi. Tad sākās lēmumu pieņemšana. Projektu pieteikums tiek nosūtīts uz attiecīgo komisiju, un tad organizācija tiek uzaicināta uz sarkanā paklā. Viņai tiek, būtu jājautā par projektu pieteikumu. Tie jautājumi ir gan latviešu, gan krievu valodā par organizāciju, kāpēc organizācijas nosaukums ir angļu vai vācu valodā, un ko jūs vispār darat, un tad ir ļoti nepatīkami. Pirmkārt, jau tīri emocionāli tās organizācijas jūtās slikti, tie pārstāvi, bet tas vēl tā. Bet tur rodas jautājums, kur ir šī lēmuma pieņemšanas caurskatāmība, jo ir bažas par to, kāpēc tā organizācija saņēma, bet cita nesaņēma. Un saņēma ne jau tāpēc, ka ir labs projektu pieteikums, bet saņēma tāpēc, ka varēja patīkamāk atbildēt uz uzdotajiem jautājumiem. Jo kritēriju nav. Tur 5 punkti par pareizi aizpildīt veidot, piemēram. Nav tāda kritērija. Jūs redzat, jūs varat sniegt kaut kādas rekomendācijas, vai labi, ka tāpat jau katra pašvaldība tur pieņems pati savus kaut kādus iekšējos vai noteikumus saistošos vai tam līdzīgi. Jūs varat visiem kaut kādas vadlīnijas sniegt pēc vēl balsoties šiem datiem, vai tas ir arī plānā? Šobrīd veidojas to dažādo pieredžu datu bāzi dažādos griezumos. Tajā brīdī, kad pētījums tiks izveidots, kas ir primārais uzdevums, tas sekundārais ir, ka mēs izstrādājam priekšlikumu dažādās jomās. Mēs skatīsim, kuri priekšlikumi ir likumu grozīšanai, kuri priekšlikumi ir ministra kabineta noteikumu veidošanai vai grozīšanai. Un tad, kas ir iespējams tas principu kopums sadarbībai starp NVO sektoru un valsti, un valsts domājot arī pašvaldības. Un tad tur aizietu priekšlikumu arī.
Kad jūs apkoposiet, šie pirmie dati, kad jums būs pieejami? Pirmie dati, kad mēs būsim visus datus iegūši un tādus pirmos secinājumus mēs būsim spējīgi veikt, es domāju, augusta 2. pusē. Un tad būs tāda, pirmā iespēja publiski iegūt šo informāciju, tad sāksies pamatīgāks darbs pie iegūto secinājumu, apstrādes analīzes. Karsta vasara. Jā, šis ir tā netipiska vasara, jā. Varbūt jūs minējāt tādus atsevišķus gadījumus, vai, piemēram, ir jēga organizācijām nevalstiskajām sūtīt jums informāciju, var ne tikai to atbildes uz anketā iekļautajiem jautājumiem, bet, nezinu, par tāds aprakstas vai stāstas par to, kā viņiem gājas kaut kādos atsevišķos gadījumos, kas varbūt nevienmēr ir iekļūst anketas rāmjos un lai tu jūs ar kaut kā varat izmantot. Jā, mēs noteikti priecētos šādu informāciju saņemt. Mēs šodien tādu saņemam, kad organizācijas saņemās un uzraksta, tā netavjājot. Pietiek viena problēmas aprakstu tālāk, ja mēs saprastu, kāpēc ir šāda rīcība. Tad mēs paskatītos pašvaldības nolikumu, paskatītos konkursu nolikumu un visu pārējo, kas ar šo jautājumu ir. Tā kā nav liela nepieciešamība atsaukties uz precīziem punktiem, to mēs izdarījām. Mēs priecātos, jā. Skatītāji, aicinu uzdot jautājumus NVO TV eLPA mājaslapā. Pašlaik mums jautājumu nav. Jā. Kā redzat, var sūtīt dažādas, bet jūs arī atbildiet uz jautājumiem, jāsniedziet viņiem arī interesantiem kaut kādas ieteikumus, ko var konkrēto problēmu darīt. Jā. Biju arī Valmierā, mums bija viena no fokus grupām, un tur mēs pacēlām jautājumu par Valmieras pašvaldības projektu konkursiem. Jo tāda nianse, ka Valmieras pašvaldība arī sniedz finansējumu, bet sniedz finansējumu sabiedriskā labuma organizācijām tikai un vienīgi, kas ir reģistrētas valsts reģistrā. Un tad liekas jautājums, kāpēc tieši šīs organizācijas, nevis visas pārējās, jo no visa organizācija loka, tas sanāk 1/5 daļa ir iegūst sabiedriskā labuma status. Un tam ir savi iemesli, kāpēc šīs organizācijas grib iegūt un kāpēc citas organizācijas negrib. Un tas galu galā ir valsts veidots reģistrs un valsts nosacījumi šī status iegūšanai. Un tad mēs diskutējam par šo jautājumu, tad organizācijas tā saprata, pareizi, mums ir kolēģi, kas arī strādā sabiedriskā labuma jomā ar bērniem, jauniešiem, senioriem, dažādos jautājumos, viņiem nav šis status un viņi nevar saņemt finansējumu. Varbūt mums ir jārunā konsultatīvā padomē, varbūt ar deputātiem, ka šo vajadzētu izņemt ārā. Un tas ir tas, uz ko mēs gribam iet, ne jau alians vienmēr būs tā, kas... Jā, katrā pašvaldībā pieklāvēs pie durvīm, kā teiks. Tieši tā. Lai organizācijas būtu spēcīgas to izdarīt. Jā, bet tad jums ja katra pašvaldība varbūt nav tik atvērta jūsu priekšlikumu respektēšanai, tad ir jāmēģina panākt kaut kādā jau lielākā mērogā nacionālā vai kā tur jums arī pietiek kapacitāte to darīt? Jā. Tas pirmais solis ir lūk jums pētījums, ņemiet, grieziet ārā tos datus, kas jums ir vajadzīgi, izmantojiet, lai pārliecinātu. Ja nepietiek ar datiem, ziņojiet, un mēs pateiksim, kur ir tie likumi, kas pasaka, ka jums ir jādara tā. Ja nē, tad mēģinam savādāk to darīt. Tad jau trešais tāds līmenis. Būs pētījums, kādās nav saka, ņemat pētījumu, ejiet tur, kurām durvīm var klauvēt ar šo pētījumu un uzprāt jums būs izmantojums kaut kādu panākšanai? Mēs paši informēsim gan kultūras ministriju, gan valsts kanceleju, iespējams finanšu ministriju un knābu, arī saimnu noteikti, saimnes deputātus, lai viņus arī veidot to izpratni, kas ir aktuālais NVO sektorā, kāda ir šī brīža tā seja. Iespējams, mēs veidosim arī kaut kādus informatīvos pasākumus ap šo jautājumu. Tas, kā mēs paši izmantosim, mēs dosimies pie organizācijām un stāstīsim arī, kas ir tas, ko pētījums pasaka par viņu darbības jomu vai viņu reģionālu griezumu. Un kā to informāciju var izmantot ikdienas darbā.
Es saprotu, tad šī, kas, jūs sakat, augustā jau kaut ko apkoposiet, bet tas jau ar visiem secinājumiem viņš būs nedaudz vēlāk. Jā, tas būs decembra vidus, kad mēs atvērsim pētījumu. Aha, bet tas būs viens par šo NVO sektoru Latvijā apkalpāts. Es saprotu, ka tajos 40 mēnešos vai cik būtu. Būs vēl citi pētījumi, ja turpināsies, varbūt tos nedaudz varat ieskicēt. Jā, otrs tāds pīlārs, pie kā tiek strādāts šobrīd, ir sabiedrības līdzdalības indeksa veidošana. Arī tur ir notikušas intervijas, bijusi ļoti ražīgā fokus grupas intervija 2 nedēļu atpakaļ, kur mēs aicinājām cilvēkus gan no akadēmiskās vides, gan politiķus, gan no NVO sektora, protams, un mēs runājam par to, kas ir sabiedrības līdzdalība, kā izmērīt sabiedrības līdzdalību un kā viņu tā ietērt ciparā, lai mēs spētu gadu no gada saprast, sabiedrība ir aktīvāka vai mazāk aktīva. Jo mums ir aplikuši tie apgalvojumi, ka sabiedrība ir neaktīva. Un mēs gribam pateikt, kura sabiedrības daļa ir aktīva, kura nav aktīva, un mēs gribam nošķirt otrajā gadījumā, no šajā par sabiedrības līdzdalības indeksu, mēs gribam nošķirt NVO aktivitāti un katru cilvēku aktivitāti. Proti, vai var uzskatīt, ka Latvijas sabiedrība ir aktīva, ja liela daļa piedalās talkās. Mēs uzskatām, ka īsti nevar. Ka tur ir jābūt klātās cieņiem aspektiem. Vienreizējs pasākums. Jā, tas ir ļoti labi izpausme, bet ir vajadzīgs, kas vairāk tā pateikt, mēs esam aktīvi vai mēs neesam aktīvi. Un tā otra daļa, ko lapas pēta, ir par cilvēku drošību, proti atdzīvināt cilvēku drošības konceptu Latvijā, kas ir unikāls koncepts un izveidots Latvijā un ANO, kā tas otrais vārds, apropriēts ir. Un mēs gribam pateikt, ka organizāciju spēja ir izveidot drošības tīklu ap cilvēku, lai krīzes situācijā viņš nenokristu. Lai organizācija būtu klāta tajā brīdī, kad ir vajadzīgs vienalga vai bērnus pieskatīt vai vecākus atbalstīt brīdī, kad ģimene nevar būt tiešā tuvumā, vai tomēr cilvēka atbildība ir paņemt to stopotāju un aizvest viņu uz darbu interviju, ja transports neiet. Un tādā veidā pateikt, ka cilvēka drošība ir atkarīga nevis tikai no sevis paša, bet arī no tās vietējās kopienas. Jūs gribat to pateikt, vai jūs gribat izpētīt, vai tā tiešām ir? Labi izpētīt, jā. Jā, tam būtu jābūt katram skaidram, principā, jā. Bet mēs gribam izpētīt, cik lielā mērā tas tā notiek vai nenotiek, un ko darīt, lai tas notiktu vairāk. Gan no cilvēku puses, gan no organizāciju puses. Bet tad kādi jūs varbūt, vērojot šajā NVO sektorā, komunicējot kādi jūs dodat varbūt to diagnozu mūsu pilsoniskajai aktivitātei, sabiedriskajai aktivitātei, kas varbūt ir ne tikai šajā dalībā organizācijas, bet arī šitās izpausmes modernā drošības spējas jau veicināšanā. Jā, cilvēki, kas dzied koros un dejo tautas deju ansambļos, mēs citur saprast, ka viņi ir biedrības biedri. Un māmiņas, kas aiznes dziedot sava mazuļa, izaugušā mazuļa drēbītes, vienalga sarkano krustu vai kaut kur citur, un kad tas ir labdarība. Tad katrs vairāk varētu pateikt, ka viņš ir aktīvs pilsonis. Un tā ir tā problēma. Cilvēki ir aktīvi, bet viņi to neasociē kā biedrošanos. Un, ja mēs pajautājam cilvēkiem, vai jūs esat kādas biedrības vai nodibināt biedrs, atbildes biežāk būs nē. Tad cilvēki atpazīst organizācijas, gan arī pasaka, jā, dziedu vai sportoju, jo daudz sporta klubu arī ir biedrības. Un tad tā aktivitātes mērījums, līdz ar to viņš kļūst savādāks, un tas cipars viņš izmainās. Man liekas, kad ir vairāk tā aktivitāte.
Un arī būtiski ir tas, cik aktīvi cilvēki turpina savu darbību tādos pasākumos, kas atkārtojas, nevis ir vienreizēji. Un cik liels ir jaunpienācēju skaits, un tas ir labi. Tas ir, viņš aug šis cipars, viņš nemazinās. Un varbūt es negribu teikt paldies krīzē, bet tās bija izveidojušās situācijas, kas pateica, ka kopā ir labāk dalīties ar to, kas kā man nav vai ko es gribu, pie citiem tas ir labāk. To var izdarīt vairāk un iet uz biedrībām, sazināties ar fondiem, nodibinājumiem un kaut kā citiem palīdzēt, sev pašam palīdzēt. Bet jūs redzat, ka šī nosacīta, ko minējāt, neformatizētā darbošanās aktivitāte, ka viņu vajag kaut kā formatizēt un ka tas dod lielāku labumu? Nē, vienmēr ir bijis labi, ka cilvēki gan ir biedri, gan nav biedri, bet ir aktīvi, sabiedriski aktīvi cilvēki. To, ko vajadzētu izmainīt, ir tā sapratne, ka es esmu biedrības biedrs. Un tas ir viss. Tas nemainīs cilvēku aktivitāti, bet tas mainīs to piedarības sajūtu, jā, pareizi, es esmu biedrs. Vai vēl arī viens no pēdējiem jautājumiem, kā izskatās šī, par ko mēs runājām, finansēšanas sistēma, tad jāveidot NVO fonds un tā, varbūt uz citu valstu fona, citur ir šādi fondi, un tas ir tās NVO darbības atslēga, vai mēs šajā ziņā esam kaut kā ļoti iepalikuši? Jā, mēs esam. Un, protams, šeit ir jāsalīdzina sevi ar Igauniju, un Igaunijā ir šāds NVO fonds. Tas iemesls, kāpēc ir vajadzīgs finansiāls atbalsts, ir, ka šobrīd mēs varam jau statistiski apgalvot, ka apgalvojums ir statistiski pareizs, ka organizācijās, kurās ir algots darbinieks, aktivitāte ir plašāka pēc mēroga, plašāka pēc iesaistīto sadarbības partneru puses, un tā ir biežāka, un darbs organizācijā notiek balstoties uz dažādiem izkristalizētiem darbības principiem, nevis šodien gribu, eju, rītā negribu, neiešu. Ja? Un tas darbs ir tāds organizētāks, tieši organizācijas iekšienā arī tajās izpausmēs uz ārā. Un šādā veidā tā pilsoniskā sabiedrība, viņa ir tādi vairāki centriņi, kas ir tās organizācijas, ar kurām notiek dažādi mēroga aktivitātes. Un tās vairs nav tādas reakcijas uz kaut kādām krīzes situācijām, bet tā ir mērķtiecīga darbība, lai krīzes situācijā nebūtu trauksme cilvēkos, lai nebūtu neordinārs vai ordinārs, bet tādas nepatīkamas izpausmes sabiedrībā, lai būtu tas drošības tīkls. Es varbūt varu pateikt, kas man tā interesanti no aptaujas, salikās. Tie organizāciju griezumā mēs paskatījāmies arī, kas ir mūsu respondents. Un gribējām saprast arī, cik daudz ir organizācijās biedru un cik daudz ir algotu darbinieku un cik daudz brīvprātīgi iesaistīti. Un tad mēs ieguvām tādu ļoti interesantu informāciju, proti mums viens no respondentiem bija tāds, kur cilvēku biedru skaits pārsniedz 100 000. Minimālais ir 2, tas ir arī vajadzīgs, ja? Un tad izvēlkot statistiski vidējo, mums sanāk, ka vidējais biedru skaits organizācijā ir 28 cilvēki. Bet tas ir rēķinos to 100 000. Nē, tas 100 000. Tas atceltu krietni. Jā, jo, ja mēs atcelt 100 000, tas sanāk 709. Tāpēc tie datiem atkal uzmanīgi. Jā, mēs izņēmām tās zemākās un augšējās robežas. Un tāpat arī, ja mēs skatāmies pēc algotajiem un brīvprātīgiem, tad arī to nošķīrumu veidojot, sanāk, ka vidēji ir viens cilvēks nodarbināts gan biedrībā, gan nodarbinājumā, un brīvprātīgo skaits ir 5. Un tad maksimālais algoto darbinieku skaits bija 470, maksimāls brīvprātīgo bija 300.
Jūs varat atklāt, kas tā ir par organizāciju, tie 100,000 un tev lielā algoritmu skaits? Mums respondentam nebija sevi jānosauc. Bet tas, ko mēs pārunājam, ja Latvijas sarkanās krusta pārstāves, tad mūsu minējums ir par sarkano krustu. Tāpēc, ka brīdī, kad mēs ziedojam, mēs kļūstam par sarkanā krusta biedrību. Un tā mēs veidošanas skaits, jā. Ja es kļūdos, tad mēs krustu lūdzu rakstiet. Tā ir, ka tikko noziedātā kļūst par biedru. Jā. Šī piemēra varbūt rāda, ka no vienas puses ir daudz, kas jau, ko minējāt, kas ir aktīvi, bet neapzinās sevi kā kādas organizācijas biedru, un otras puses, kas varbūt vienreiz labas gribas vadīt noziedā un apmācas kļūst par biedriem. Tad grūti saprast, ko īsti tie dati izsaka, cik varbūt ticami viņi ir. Jā. Te ir arī tā atšķirība no iepriekšējiem pētījumiem, ka mūs neatstāja vienaldzīgi, mēs redzam, ka vidēji biedru skaits organizēja 719, jā. Mēs gribam saprast, cik atbilstoši tas ir situācija, jo iepriekšējie pētījumi tā apstājās. Un mums ir ļoti liels prieks par tiešām cilvēku, ko mēs piesaistījām statistikas analīzē, ka viņš pasaka, nē, šito mēs neņemam vērā, mums ir jāskatās uz mūsu sadalījumu, un šis ir mūsu vidējais, ko mēs varam pateikt. Jā, tāds ir organizācija biedru skaits. Vēl kādāds? Vēl es varu pateikt tādus divus cieši nesasaistītus. Piemēram, par to, kas organizācijām šķiet, kur ir tie faktori, kas motivē iedzīvoties iesaistīties viņu darbībā. Un visbiežāk organizācijas saka, ka cilvēki iesaistās aktivitātēs, nevis aktivitāšu organizēšanā, bet aktivitātēs. Un tas nākamais solis būtu jau aktivitāšu organizēšana, bet ir labi ierpirms. Un tā motivācija ir mainījusies, ja mēs salīdzinām ar 11. gadu, tad 13. gadā vairums 41 respondents pateica, ka viņuprāt tāds lielākais motivators ir iespēja iegūt jaunus kontaktus. Otrajā vietā ir organizācijai draudzīga atmosfēra, un trešajā vietā organizācija apvienā noteikts profesijas interesantus. 2011. gadā aktuālāks bija tas pēdējais. Organizācijas teica, ka mēs iegūstam jaunus interesantus, jaunus atbalstītājus biedrus, tāpēc, ka viņi redz, ka mēs apvienām noteiktus profesijas pārstāvjus. Un tas, kaut kā motivē cilvēkus. Kas jūsuprāt ir mainījies, kāpēc šādas izmaiņas? Kāds minējums? Šobrīd es īstenībā nevēlētos viņu pateikt, jo viņš nebūtu tāds ļoti pamatots. Tas būs ļoti cilvēcīgs minējums. Jo, ja mēs paskatāmies 11. gads un 13. gads, liela nozīme ir arī, kad šī aptauja tika veikta. Abos gadījumos tas bija aprīlis, pietiekami saulēns vai pietiekami drēgns. Man liekas, pēdējie pavasari ir bijuši gana drēgni, tas pavasars nav nācis ilgi. Jā. Līdz ar to jāsaprot arī kā tā labsajūta veidojas cilvēkos. 11. gads bija tas brīdis, kad valdība varēja paziņot, ka šķiet, ka krīze beigsies, jā? Bet vēl joprojām krīzi jūta cilvēki. Un tad tā kontaktu meklēšana cilvēkiem ir ļoti būtiska. Un tas, ko organizācijas saprata, ka viņām ir pieejami šie kontakti un ar dažādiem ekspertiem, speciālistiem, dažādās jomās, dažādās pašvaldībās. Un organizācijām tas nozīmē, ka mēs arī varam dalīties ar to informatīvo resursu, jo agrāk bija tā, tas ir mans. Un tagad organizācijas vairāk dalās. Un vistiešākā mērā tad arī tie iedzīvotāji, kas bija iesaistīti aktivitātēs, viņi arī iegūst to informāciju. Jā, un tā otrā lieta, nauda, protams, vienmēr ir interesanta. Un mēs esam ieguvuši no centrālās statistikas pārvaldes informāciju par dažādiem algas aspektiem, darbinieku aspektiem organizācijā. Un tad mēs uzrunājam, ka 12. gadā mēneša vidējā bruto darba samaksa NVO sektorā bija 489 lati. Kaut kas ir vidēji, tur kā veidojas. Tur ir kaut kāda liela šķēra. Šeit
īstenībā ļoti labs aspekts, tas man jānoskaidro, jo, cik es saprotu, CSP neizņem ārā tās galējās robežas. Un tad līdz ar to šeit ir biedrības un nodarbinājumi, kurā pārsniedz 1000 vadītājiem, un tas sakropļo ļoti, protams. Jā, to es piefiksēšu. Kas ir vidējais? Nē, īstenībā tas cipars izklausās diezgan pat paliels, ja priekš tāds kaut tā nelielas sabiedriskās organizācijas, no kurienes viņiem finansēm ar kaut kā tie ārēji jāvot, vai tur biedru naudas maksājumi. Jo biedru naudas maksājumi arī ir pietiekami maz, lai spētu nosakties. Tur speciālistu algošanai nav pietiekami. Jo tajā pašā brīdī ir jāņem vērā arī visas profesionālās organizācijas, protams, arī Latvijas Olimpiskā komiteja, kur arī ir savādāk. Arī bijušā Ventspils mērā Aiva Lemberga algas maksātājs, kas ir biedrība. Ir vairāk tūkstoši. Tas, protams, sakrot. Un tad mēs skatījāmies, pajautājām arī, kāds ir izglītības līmenis sektorā strādājošajiem. Tad mums bija patīkams apstiprinājums par to, ka mēs esam sektorā ļoti augsti izglītoti, proti no 7000, kas 12. gadā bija algoti sektorā, 3520 ir iegūtā augstākā akademiskā izglītība. Tas mums tāds patīkams, ļoti patīkams rādītājs. Otrā vietā ir profesionālā vidējā izglītība, un trešā vietā vispārējā vidējā izglītība. Bet te jāņem arī vērā ir vecuma sadalījums, kas ir atšķirīgs nekā citos sektoros. NVO sektorā viņš ir jaunāks, vidēji jaunāks. Labi, varu teikt paldies, iepazīstinājāt ar šo tādu nelielu ieskatu jau pirmajos rezultātus, gaidīsim visus rezultātus, tad lai uz tiem balstītajiem secinājumiem, lai iet kaut kas uz priekšu arī sistēmas sakārtošanu. Paldies! Aktuālijā, tad damies līdz nākamajai pirmdienai.